Re, viss ēters ir te! Labrīt! Lai arī nokrišņi šodien Latvijā būs mazāk salīdzinot ar vakardienu, tomēr Latvija turpinās šķērsot nokrišņu zonu, kas daudz vietu atnesīs gan lietu, gan slapju sniegu, valsts austrumos arī sniegu. Un tā kā vēl joprojām pūtīs brāzmaiņas vējš, tad brīžiem var arī putināt. Rīts valsts lielākajā daļā ir apmācies un tāpat daudz vietu jau ir novērojami nokrišņi, bet piekrastē pūž brāzmaiņas vējš un gaisa temperatūra šorīt ir no plus 1 grādu valsts austrumos, vietām Kurzemes vidienē ap 0 grādiem, bet siltāks ir jūras piekrastē, kur gaisa temperatūra ap plus 2, plus 3 grādiem. Arī dienā laiks saglabāsies mākoņains un daudz vietu joprojām sagaidīsim nokrišņus, taču, ja snigs, tad būtiski sniega kārt neveidosies, tā diezgan ātri arī nokusīs. Un gaisa temperatūra dienas laikā būs no plus 3 līdz plus 1, no plus 1 līdz plus 3 grādiem, un līdz pat pēcpusdienai piekrastē vēl pūtīs brāzmaiņas vējš, un jūras piekrastē vēja brāzmas var sasniegt pat 21 metru sekundē. Uz vakarpusi gan gaisa temperatūra jau pazemināsies, līdz ar to uz ceļiem atkal veidosies aplodojums, tādēļ autovadītājiem, kā arī gājējiem ir jābūt vērīgiem. Arī galvaspilsētā pa laikam sagaidīsim gan nelielu lietu, gan arī slapju sniegu, un šodien diena būs diezgan vēsa, jo gaisa temperatūra svarstīsies vien ap 0 un plus 1 grādu. Tāpat galvaspilsētā šodien arī gaidāms brāzmaiņas vējš, un vēja brāzmas var pastiprināties līdz pat 17 metriem sekundē. Tālākajās dienās, lai arī saglabāsies vējains laiks, nokrišņi gan jau pakāpeniski būs krietni mazāk. Jau trešdien, gan naktī, gan dienā nokrišņi gaidāmi vien dažviet un pavisam neliels sniegs, kā arī slaps sniegs. Rietumos gan iespējams arī lietus, jo tur būs siltāks. Vējš, kā jau minēju, tad būs brāzmaiņas, un tas pūtīs no ziemē rietumiem, bet brāzmaināks būs šajā naktī. Un gaisa temperatūra šonakt visā valstī zem 0 grādiem, no 0 līdz mīnus 5, augstāks būs valsts austrumos, savukārt dienā mīnus 1 plus 3. Grādi. Un ceturtdien, nedz naktī, nedz arī dienā nokrišņus mēs nesagaidīsim, debesis skaidrosies un starp mākoņiem parādīsies arī saule. Naktī debesīm skaidrojoties gaisa vietām atdzisīs pat līdz mīnus 11 grādiem, savukārt dienā atkal būs silts plus 2 plus 5 grādi. Un, kā jau minēja, tad arī brāzmaiņas vējš saglabāsies. Un vēl pavisam īsi par laikapstākļiem, kādi tad tie ir Eiropā. Eiropas dienvidos joprojām laikapstākļus nosaka anticiklons, un tur laiks ir lielākoties ar skaidrām debesīm, maz nokrišņiem un saulains, tāpat arī silts. Atēnās gaisa temperatūra ap plus 15 grādiem, Romā ļoti līdzīgi, savukārt siltāks ir Madridai un Lisabonā, kur gaisa temperatūra ap plus 20 plus 21 grādu, un tur ir arī saulaināks laiks. Savukārt Eiropas rietumos un ziemeļos joprojām dominē ciklona darbība, tur vairāk nokrišņu un gaisa temperatūra plus 10 plus 13 grādiem. Daudz augstāks Eiropas ziemeļos, kur gaisa temperatūra ap 0 mīnus 1 grādu.